Iečikojot šo vīrieti, viņu sauc Vinnijs Oh. Vinnijs ir iztērējis apmēram 40 tūkstošu smārciņu, lai izskatītos pēc citplanētieša. Lai to panāktu, viņš jau ir veicis vairāk kā 110 kosmētiskās procedūras, kuras sevī ietver deguna operācijas, botoksa injekcijas lūpās un pierē, sejas ādas nostiepšanu un daudzas citas modifikācijas, kas devušas viņam komisku citplanētieša izskatu. Nākošā procedūra, ko viņš vēlās paveikt, ir prātam neaptverama un pat ļoti riskanta. Vinnijs vēlās izgriezt savus dzimuma orgānus, lai pēc viņa paša vārdiem kļūtu par bezdzimuma citplanētieti. Tiesa, šādu operāciju veikt nemaz nav tik viegli, jo riski pēc tās nav zināmi un pagaidām viņš vēl nav atradis plastiskos ķirurgus, kas piekritīs to izdarīt. Galvenie argumenti pret procedūru ir tādi, ka Vinnijs vairs nespēšot aizturēt urīna tecēšanu, noņemot viņa sēklinieks ķermenis vairs neražošot vairākas svarīgas hormonas, un ja notiks kādas komplikācijas atkopšanās periodā, ārsti nespēs ar tām tikt galā. Par spīti šiem riskiem Vinnijs ir gatavs uz operāciju un meklē ķirurgu, kas to būtu gatavs paveikt. Pēc viņa vārdiem draugu un radu domas par viņa transformāciju ir dalītas, bet nekādi neietekmē turpmākās operācijas lēmumu. Viņa motīvi šādām pārvērtībām nav zināmi, bet kā vienmēr šādos gadījumos ir aizdomas par to, ka Vinnijs bērnībā ir ciets no kādas garīgas traumas vai sirkst ar kādu garīgu saslimšanu. Par to mēs varam tikai spekulēt, un es vēlos dzirdēt jūsu domas zem šī video. Ja jūs šo Džeku jau nezinājāt, es zem video iemetīšu linku ar viņu Instagram profilu, kā arī varat iečekot mans iepriekšējos video par plastiskās ķirurģijas atkarīgo vīrieti vārdā Rodrigo, kurš līdzīgi kā Vinnijs, arī vēlās transformēt sevi par Kena Lelli. Tas arī īsumā viss par šo frīku. Tiksimies nākamajā video. Atā visiem!